Esam iekāpuši autobusā. Šādā mēs brauksim 3,5 stundas. Augšā zaļais cilvēciņš nozīmē, ka toleti brīvi pīpēt nedrīkst, jāpiesprādzējās. Un skatieties, kas šeit ir. Ja jūs izņemat ārā ūdens, protams, pa brīvu, uz šo varat aiztaisiet ciet. Un tagad demonstrācija. Augšējais tas spilventiņš galvā ir regulējums. Un, protams, regulējās uz leju un сделай это. Un apakšā kājas jūs arī varat atregulēt, lai viņš paceļās uz augšu. Nav tāds servis. Tur ir instrukcija. Protams, air kondicionieris paņēmām džemperus, jo zināju iepriekš, kad būs augsts, jo viņi strādā pēc maksimuma. Un cik saprotu, 2 televizori arī laikam ir priekšā. Jā, 2 televizori, tumba, air conditions. Un dodamies ceļā. Pēc 2 minūtēm braucām ārā un sākās lietus. Paskatījos prognoze, šeit visu nedēļu būs lietus. Nu, tāds vidēji normāls lietus. Atā Čingrai un braucam uz Čingmai. Izkāpām no autobusa. Un kas mūs sagaida? Labdien! Mani mazie dabas draugi. Viņiem ir, protams, jāpāēd visiem un kaut kas jāēd un tā un jāpērk un jāuztankojas. Nu, te kaut kāds ciemats, var sakot. Да, здесь. Es domāju, ka mēs esam atnākuši pareizi. Labrīt. Labrīt. Jauna diena, jaunas iespējas. Ама, hello. Проснулись. Grīda ļoti skaista. Grīda ļoti skaista. Lūdzu, lietus sargīju, svaigi. Šeit var peldēt, bet tas citu dienu. Raimondam sveicieniņš speciāli Raimondam un visiem pārējiem osītim motocikla brīnumiņi. Nu tā, viens aizmukēnā un mēs dodamies. Pilsētas mūris, apkārt, protams, kanāls, kā jau bija aizsardzības nolūkos tas viss. Es sapratu, ka tur ir laikam gabaliņš palicis un iekšā ir pilsēta. Я думаю, что
gribēju uzfilmēt, cik daudz cilvēku pārvietojās kājām, ja? Jūs redzat, cik ir skūteri, un uz šīs ielas 1, 2, 3, 4 ielām ir viņš, es un neviens, jo visi pārvietojās ar transporta līdzekļiem, un neviens nepārvietojas ar kājām, izņemot darbiniekus, kas pļauj zāli. Visi brauc lūk šādiem. Mēs tomēr ejam mērķtiecīgi. Un visi, kas brauc taksisti un grib jūs paņemt, viņi brauc un tā signalizē, bet mēs ieraudzījām šo koku. Un veselu minūti viņam tik veltīt. Nu, jā, to, ko es teicu, lūk, vietējie cilvēki tā, un neviens neiet ar kājām. Šeit mocīt grib nopirkt. Un mēs mēģināsim šeit kaut kā apiet. Galvenais šeit jāskatās, lai jūs nenones vienkārši. Kaut gan, es nezinu, teicu, ka uz gāju pārējām nelaiž. Mani laida. Es stāvu, gaidu, un tiešām cilvēki apstājās, bet, nu, ja visu laiku kāds priekš jums apstāsies, lūk, ir tur, kur viņi ziedo. Nu, mēs 5 minūtes stāvam kaulējamies. Viņš ir tukšs, vot kāpēc. Taksis maksā 60, viņš grib 150. Mēs sākām kaulēties, teicām 120, viņš saka 140. Beigās nonācām 130. Tā izskatās pēc 20 minūšu gājiena, 12. Nu, mēs vairs nevarējām paiet, tāpēc mēs sapratām, ziedosim naudu nekā savu veselību. 20 minūšu gājiens un neataisno savas cerības. Jo pa 20 minūtēm mēs nogājam to, ko taksija samaksā 3 bāti, tas ir 6 kapeikas. Nebija to vērts. Atkal drēbes jāmazgā, un tas atkal ir liekas laika patēriņš un naudas patēriņš. Tuktukers ir visdārgākais, taksis ir vislētākais. Jūs redzat, jā, kas pārvietojās. Tur ir motocikli. Muzikāni. Jā, motociklis braucam svilpo. Mēs kaut kur braucam pa veco pilsētu iekšpusē. Man nav īsti saprotams. Es domāju, ka tur varēs iet ar kājām, bet izrādās, ka tur ir viss braucams. Видишь, зонтик на телефоном, пускай не греет его. Izbraucam, viņš izdomāja, es sapratu, ka viņš piedāvāja vest mūs apkārt pa Lielceļu. Nu tā izskatās 3 joslas vienā virzienā. Un tā laikam vienkārši. Далеко, я не знаю, что ты смотрела. Он долго уезжает. Lūk, mēs esam glābē mašīnā. Es neizskatos laikam labāk. Izdomājiet, vai jums to vajag vai nē. Pa 5 kilometriem 3 eiro. 3 eiro 5 kilometri, un tas ir dārgi. 60 baht. Ну, 2 евро почти. Bolt taksis maksā 60, šis paņēma 130. 130 un Bolt taksis 60. 36. Mašīna ar air kondicionieri iekšā jūs pieved visur, kur vajag. Šeit jūs braucat. Mums nav šī ekstra Это ventilators. тебе палочка Вентилятора нету.
Jā, Bet ņem kaut kāds pirksts man aizmugurē parāda, laikam gribu uzmanību pievērst. Nu, labi! Pirts ir pieņemta. Lūkam uz tirdzniecības centru, kur ir air kondicionieris, un vakara pastaigas atliekās pēc 6:00, ka saule ir norietējusi. Tad būs 30 grādi. Braucam jaunajā centrā, un tur ir augstceltnes, un tur ir arī visa opiņa. Opa! Viss atbraucām. Kāpjam ārā, maksājam naudiņu. Opā! Atbraucam. Kāp un kā, jē! Latvijā, Bulgārija, Latvija. Bulgārija, Latvija. Bulgārija, Latvija. Он что-то предлагает. О, окей. Tourism. Elephant riding. How much is it? Yeah, the morning, the afternoon here. Yeah, Oh, really good. very good. Of course, very good. Yeah, okay, tomorrow, man. Tūlītās mums uzreiz piedāvā. Yes? Yeah, Oh, yeah. super. Okay. It's a telephone number Yeah, where we phone call or number. SMS, yes? Yeah, Mr. Sawang. Super. Thank you very much. Yeah. Yeah. Mr. Sawang. How much money two person? Tūlītās parādīs, ja jūs nezināt angļu valodu, kā tikt galā. Ņemat telefonu un vienkārši uzsitat. Taxi. Taxi. Un, protams, kāds dodās citā virzienā. Two person. It's very good price. Here. Only? Yeah. Taxi excursion. Yeah. Nu, redziet, Google Translate tā strādā. 9 o'clock, 10 o'clock. Kako? 10, 9, 9 или 10, или 10. 10. 10 o'clock. 10 o'clock. 10. No. Staying name hotel? 10 o'clock. 10. Yeah, yeah, yeah. 10. Yeah. Hotel, moment. Tūlītās. GPS. Moment, адрес. Это вообще не то. Я. White boutique, White boutique. hotel, spa. White boutique. Да. Hitte. Jā, Okay. dabūja ekskursiju. Center Mai. Yeah, yeah, yeah. Yeah, thanks. Well- Tomorrow, 10 o'clock. 10 o'clock. Okay, yeah. Thank you very much. SMS no. SMS no. Yeah. 10 o'clock. 10 o'clock. You hotel. Yeah, yeah, yeah. I spend by hotel. He's a machine. Yeah, yeah, yeah. These are machine. Thank you very much. Vai, kapunka. I look at car number, huh? Car number? Car number. Izvedīs 40 km. Veselu dienu šūs un atvedīs atpakaļ. Redzēja, ka viss sadarbība. Kapunka. Un ejam uz šo megacentru, tāpēc, kad mēs tirgū nevaram atrast sev drēbes. Mums ir vajadzīgas drēbes, šļopens principā vajag, lai lietas laikā mēs varētu pārvietoties pa ielu. Un cepure, protams. Oi, rīt būs dieniņa jauka. Nu, mēs esam centrā. Jaunajā centrā un mēģinām tikt pāri ielai, visi pārvietojas ar lietu sargiem, kā jūs redzat. Neviens nestaigā tā, kā mēs to darām. Iesim iekšā.
tas ir Petar, viņu valodā. Katrai krūzītei uzraksta viņu vārdu, lai tev ir patīkamāk dzert kaut kas tāds. Nu, neko tādu es te īpaši neieraudzīju. Vienīgais, nezinu, kur tās lētās cenas ir gandrīz tāds pats, kā mums ir daudz dažādu brendi. Vislielākā problēma, protams, priekš eiropiešiem ir izmērs, bet man patīk skatīties aizmugurē. Nu, ja jūs šausmīgi esat noguruši no iepirkumiem, jūs varat nevis iemest tur tādu banknotu ielējuši un izmasēt savu kājas un muguri, ja tu esi baigi pārguruši no iepirkumiem. Viss atkal ir izdomāts. Mēs gaidām vakaru. Nu, staigājam, vienkārši skatāmies, kādas cenas. Nav nekāda baiga atšķirība, man liekas. Pēdējais stāvs vienmēr viņiem ir ēšana saistība. Un, lai jūs nemocītu galvu, skatieties, kāds ir meņu. Jūs vienkārši redzat, kā tas izskatīsies dzīvē. Un labdien, ņau. Un uzrakstīts, kas tas ir. Nu tā. Pārējais viss standartiņš, protams, McDonald's un viss pārējo, un tur tālāk vēl kaut kas ir. Ejam skatīties, ko šeit piedāvā. Nu šitie aparātiņi, nezinu, kāpēc viņi baigi fanu par šitiem aparātiem. Nu, bērniem izklaidīt. Šeit tāpatās viss ir uztaisīts meņu. Ir ļoti daudz zāles. Kaut kā tāda zona. Un tālāk te viss notiek, var sakot. Šādi tas izskatās. Šie meņu, kas ir uzreiz saprotami. Es atceros, skatījos, tie ir Japānas restorānos, un Japānā ļoti izplatīti, un šeit ir tieši tas pats. Bet šeit ir vēl viena sistēma, kad jūs pieiet tāpatās kā Bankokas lidostā, jūs iemaksājat naudu, jums iedod šādu kartiņu. Pēc tam ar šo kartiņu jūs ejat šeit, viss, kas ir saistīts ar Japānu restorānu, nē, bet aiztūr tā varētu būt. Jūs dodat šo kartiņu, viņi noņem jums naudu nost, un pīzējas ārā jūs droši vien atkal iedodat, viņi nopīkstina un atgriežams naudu. Šeit šī sistēma ir bišķiņ vienkāršāka. Vienkārši kartiņa un vienkārša sistēma. Neviens ar naudu nenodarbojas. Nu, un kā jums šitas? Tas viss ir oficiāli. Grib mierīgi gulēt vai kaut ko tādu, uzsmēķēt un tā tālāk. Lūk, viss ir. Sorry, we stole. Tāds. Pēdējais stāvs ir ēšanai, šitas ir viss elektroprecēm. Tālāk iet, es neatceros vairs kā. Un tālāk tur vēl kaut kas, un kaut kur mēs ejam meklēt pārtiks nodaļu. Katrs stāvs pa kaut ko atbild. Tāpēc mēs dodamies. Pārtikā jābūt viszemākajā. Nu tā vismaz loģiski, ka neviens ar iepirkuma ratiem nebrauks no 3. stāva, bet izbrauc uzreiz uz parkingu. Vai visi laimīgi, traļalā. Laimīgi iepirkās. Ņa. Īsumā. Tā. Un ja jums vēl nepietiek izvēlēties, tad izrādās vēl pazemes stāvā. Ir vēl viena vieta, kur ir viss iespējamais un neiespējamais. 60 bāta krosani. Nu lūk. Ir 6 vakarā. Mēs vēl plosamies pa tirdzniecības centru. Otrais, laikam, es šito atkārtošu pēc mēneša. Šeit interesanta sistēma. Jūs paņemiet tādu, tad jūs ejat, liekat uz savu paklātu, ko gribat, un tad jums to visu vai nu iesaiņo līdz, vai nu jūs uz vietas varat ēst. Nu, te ir ļoti daudz. Viss kaut kas, tas, kas nav centrā, tāpēc mēs sākam niekoties ar pīrādziņiem. Nu, un kā tas viss tagad notiks?
Mēs atnācām, izvēlējāmies. Oi. Viņi saskaitīs un tūlītās viss tas tiks iepakots. Tādu es pirmo reizi šeit redzēju, jo centrā nekur šitas tāds nav. Samaksās naudu, paņemsim. Un pēc tam brīnīsimies, kāpēc mēs tik sveram. Un šīs dienas murģels ir beidzies. Pietika veselam mēnesim. Gaidām mūsu mašīnīti. Un tā izskatās naktī. Gandrīz kā sacensībās.